Raidījuma tādas lietas rubrikā – sabiedrība vērtības mūsu izvēle. Šoreiz runāsim par patriotisko audzināšanu un Lāčplēšdienai veltītiem pasākumiem Nīcas novadā. 11. novembrī, Lāčplēšdienā, Nīcas vidusskolā ar svētku līnijām rīta pusē sākās Tēvzemes nedēļa, kuras laikā notiek dažādas aktivitātes. Šorīt no rīta mums notika svinīgā līnija, kur mēs visi kopā izveidojām šādu te skaistu Latvijas simbolu ar kartiņām, kur mēs katrs novēlējam kādu novēlējumu gan dzejas veidā, gan prozas, gan arī paši sacerēt kādu rindiņu. Šī man ir jau otro gadu. Tas ir gan Latvijas karogs, gan Nīcas novada piespraudīta zīmīte. Un tādus mēs visi skolēni nesājam, un tā mēs to patriotismu sev rodam. Mēs Nīcā arī katru gadu mums ir skolēni valda organizēt tādu pasākumu, kas skolā deg svecītes. Parasti mēs jautājam, vai skolēni nevarētu viņi tā noziedo svecīt kādu sarkanu vai baltu, un mēs izliekam logos, viņus aizdedzinām. Par tradīciju kļuvusi 9. Klases un skolēnu valdes prezidīdošanās uz brīvības cīnītāju adus vietām kapsētās. Latvija ir tas iedzīvotāji, pareizi. Un tāpat, kā mūsu vēstures skolotāji saka, ka bez vēstures nebūtu nākotnes, nebūtu tagadnes, un es uzskatu, ka tas ir ļoti svarīgi apzināties mums tas, to, ko mūsu senči, mūsu labā darījuši, un mums tas ir jāsargā un jāsaudzē, un jābūt pateicīgiem par to, kaut vai šādā veidā apkopjot viņu tās kapvietas. Šobrīd mūsu skolēni saka, es esmu no Nīcu un ar to lepojas. Nīcinieki vispār ir tāda lepna tauta. Lepna, bet ļoti strādīga, un viņiem ir ar ko lepoties, un tāpēc mēs arī uzturam šo piederības sajūtu savai skolai, savai ģimenei, savam novadam, jo patriotiska audzināšana, manuprāt, viņa nevar būt tāda pilnasinīga, ja tas notiek tikai uz svētku rēķinu. Patriotiskai audzināšanai jābūt katru dienu, ikdienā. Jā. Mēs esam taisījuši karti, ja skolēni ir rakstījuši savus vēlējumus Latvijai dzimšanas dienā, un ja viņš tā izvēlas šo savu uzrakstīto kartiņu ielikt šajā lielajā Latvijas kartē, tajā vietā, kur ir Nīcas novads, tad man liekas, kāds vēl varētu būt lielāks gandarījums skolotājiem. Rudas pamatskolā pirms 10 gadiem izstādīts Dunču bunkuru makets. Kopā bija divi bunkuri – Dunču bunkurs, kurā varēja uzturēties vairāk cilvēki, un bija viens mazais bunkurs, kurā varēja uzturēties tikai divi cilvēki. Jūs varat redzēt Dunču bunkuru maketi. Bunkurā varēja iet no augšpuses. Bunkurā bija vairākas lāvas. Vienā lāvā varēja sagulēt 7 līdz 8 cilvēki. Katram cilvēkam bija ķivere un blašķis. Mēs atrodamies Nīcas senlietu krātuvē. Un šobrīd šeit ir redzama izstāde latviešu karavīrs dažādos formas tērpos un, protams, arī mūsu Lāčplēšu karu ordeņa kavalieri, kas ir par godu šai izstādē izlikti. Man liekas, ka neviens manus svētkus nesvinēs, neviens manus darbus nedarīs kā es viens pats, neviens manas tradīcijas nekops kā es viens pats, un tāpēc man patiešām ir liels prieks, ka Nīcas novadā ir darboties griboši, zinoši un spējīgi ļaudis, kas dara paši, kas izzina paši un savu vēlmi darboties, un darboties prieka nodod novadi jaunajai paaudzei, abās divās skolās, bērnu dārzā. Paldies viņiem par to, un lai visiem priecīgi Latvijas dzimšanas dienu!